Hokeja vārdsargs Latvijā. Nu, it kā jau tagad visi ir pieredušie. Mums jau katrs otrais puika ir hokeja vārdsargs. Kā tu nonāci līdz tam? Biju masu puika, man bija 6 gadi, ja nemaldos. Jā. Un pagalmā man bija 2 brāļi, ļoti labi draugi. Jā. Tajā laikā. Un viņi teica, aizved viņus hokeju. Un man, protams, nebija ko darīt vienam pašam. Un es paprasīju, vai var braukt līdzi. Viņš teica, jābrauc. Un es aizbraucu. Un man gribējās uz ledes uzkāpt. Es vecākiem prasīju. Viņi saka, viņi toreiz pateica, jā, labi, pamēģini, jo viņi domāja, ka es aplauzīšos. Nu, kad nepatiks, ka grūti būs un tā. Jā. Vienreiz aizgāju, nopirku man tur slidus vecāki, ja nemaldos, ķiveri, nu, pašu svarīgāko, jā. Lai nesasistos. Un pagāja kaut kāds laiks, un pienāca treneris Aivars Skudra man klāts un prasīja, vai es negribu būt pa vārdsargu. A, ko tu? Es viņam atbildēju, ka tas ir ļoti dārgs sporta veids un kad nav tādas iespējas iegādāties formu. Cik tev gadu bija, kad tu tik gudrs uzreiz? Cito gadu. 8, ja nemaldos, 7. Tu uzreiz ir izreķinājis vai vecāka saruna jau bija? Mēs jau bijām runājuši par to, bet nonācām pie tā, ka forma ir ļoti dārga. Tā ir. Un nebija iespēja tajā laikā atļauties. Un... Nu, tu saki trenerim, tas ir dārgs sporta veids, treneris vārtos nestāvēšu. Ja? Ko viņš? Viņš saka, man ir forma, es tie iedošu pamēģināt. Nu, labi. Kādi ir vēl argumenti no tavas puses? Tu saki dod vai es atnākšu rīt? Ja godīgi man nepatika slidoklis, kad es biju spēlētājs un es visu laiku vārtos treniņos biju ķēri rips un varbūt tāpēc ir treneris pienācis un piedāvāja man to visu. Redzēji, zin kā, treneri arī tie gudri treneri un labi treneri, kas saskata kaut kādā vecumā uzreiz, nu labi, zin kā, lai šitas vārtos, jā. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.